Agamemnons sengrieķu mitoloģijā ir Mikēnu valdnieka Atreja un valdnieces Aeropas dēls. Menelāja brālis, Klitemnestras vīrs, kā arī Ifigenijas, Elektras, Oresta un Hrisotemīdas tēvs. Mītiskās leģendās Agamemnons bija Mikēnu vai Argosas valdnieks. Kad brāļa sieva Helēna ar Paridu aizbēga uz Troju, Agamemnons uzsāka Trojas karu un vadīja apvienoto grieķu karaspēku. Ahillejs ir galvenais varonis sengrieķu dzejnieka Homēra eposā, Iliāda, kurš vēsta par Trojas karu. Tesālijā dzimušais Ahillejs bija valdnieka Pēleja un Nereīdas Tetīdas dēls. Lai padarītu Ahilleja miesu neievainojamu un nemirstīgu, Tetīda iemērca viņu pazemes valstības upes Stiksas ūdeni, taču aizmirsa samērcēt papēdi, aiz kura viņa dēlu turēja. Ahilleju uzaudzināja un skoloja viedais kentaurs Herons. Eneis grieķu un romiešu mitoloģijā ir viens no Trojas kara varoņiem, princa Anhīsa un dievietes Afrodītes dēls. Viņš ir pieminēts sengrieķu dzejnieka Homēra eposā, Iliāda, savukārt romiešu dzejnieks Vergīlijs ir uzrakstījis Liroipikas darbu, Eneīda, kurā aprakstīja, kā Eneis nonāca no Trojas mūsdienu Itālijā un kā trojieši uzvarēja latiņus. Alkmena jeb Alkmēna sengrieķu mitoloģijā ir varoņu un pusdieva Hērakla māte. Amalteja kaza vai nimfa ar kazas vaibstiem sengrieķu mitoloģijā, kas Krētā zīdīja Zevu. Pēc vienas versijas, Zevs nolauza vienu no kazas ragiem, apsolot, ka no tā radīsies nebeidzama augļu, nektāra un ambrozijas pārpilnība. Šo ragu sauca par pārpilnības ragu. Amazones, šaurākā izpratnē, ir vārds, ko grieķi savos mītos piedēvēja matriarchāli organizētai, Antālijā un Melnās jūras austrumu krastā dzīvojošai tautai. Vēlāk šis vārds tika izmantots arī mītiskai sieviešu tautai Ziemeļāfrikā. Andromeda sengrieķu mitoloģijā ir Etiopu valdnieka Kefeja un Kasiopejas meita. Antais jeb Antais ir gigants berberu un sengrieķu mitoloģijā. Jūras valdnieka Poseidona un zemes dievietes Gaijas dēls, kas bija neuzvarams, kamēr viņa kājas skārušas māti zemi. Antaju pieveica varonis Hēraklas, paceļot viņu gaisā un nožņaudzot. Argonauti ir 50 jūras braucēju un varoņu sengrieķu mitoloģijā, kas ar kuģi Argo veikuši tālu jūras braucienu uz Kolhīdas jeb Rietumbruzijas piekrasti, lai iegūtu zelta aunādu. Argonauti savu nosaukumu ir ieguvuši no kuģa Argo. Viņu vadonis ir Jāsons. Asklēpijas sengrieķu mitoloģijā bija medicīnas un ārstniecības dievs Apollona dēls. Sākotnēji bija dzimis kā mirstīgais, bet par savu izcilo dziedināšanas māku saņēmis nemirstību. Atlants ir titāns sengrieķu mitoloģijā, Japeta un jūras nimfas Klimenes dēls, kā arī Prometeja brālis. Viņš izcēlies ar varenu spēku. Par piedalīšanos cīņā pret dieviem, Zevs sodīja Atlantu, liekdams viņam turēt uz pleciem debesjumu. Tēsējs sengrieķu mitoloģijā ir Aitas dēls, viņam ir divi tēvi, zemes cilvēks atēniešu valdnieks Egejs un dievišķais Poseidons. Titāni sengrieķu mitoloģijā ir spēcīga dievību rase, kas bija Gaijas un Urāna pēcnācēja un valdīja tā saucamajā zelta laikmetā. Pirmo paudzi veido 12 titāni – Okeāns, Hiperions, Kois, Krons, Krīs, Japets, Memosine, Tētija, Teija, Fēbe, Reja un Temīda. Otro titānu paudzi veido Hiperionu bērni Eos, Hēlijs un Selēna, Koļa meitas Leto un Astērija, Japeta dēli Atlants, Prometejs, Epimēteis un Menētijs, Okeāna meita Metīda un Krija dēli Astreis, Pallants un Pers.